Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā naktī, pārbaudot ierobežojumu ievērošanu, Gulbenes novadās sprādzienā ievainoti divi policisti, viens no viņiem ievietots slimnīcā. Dokumentu pārbaudes laikā automašīnas vadītājs detonēja gāzes balonu, kas atradās viņam uz blakus sēdekļa. Pēc sprādziena automašīnas vadītājs, kuras sprādziena vilnis bija izsviedis no automašīnas, centās bēgt ar policijas auto, bet ievainotajiem policistiem viņu izdevās aizturēt. Ievainojums guvis arī aizturētais, un vairāk par notikušo stāsta valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Tur ir tā, nu tur ir šobrīd pilnīgi noteikti ir mērķtiecīgs uzbrukums policijas atbildot viņu dienas pienākums, attiecīgi nodarot arī šos te miesas bojājumus un radot vispār bīstamos apstākļus. Tas ir 269. pants, faktiski otrā daļa, brīvības atņemšana no 2 līdz 10 gadiem. Protams, arī par šo mājasēdus pārkāpumu, kur ir administratīva atbildība, bet tas manā skatījumā šobrīd jau ir otršķirīgi. Mm-hmm. Šeit jau tas, kas ir pilnīgi citas, tālāk raudīsim, kā viss virzīsies. Nu, traģiski, un arī tam cilvēkam, nu, viņš nav bijis iepriekš redzeslokā, nav nonācis, nu, arī taču ģimene un viss pārējais, visu dzīvi šobrīd sakandē. Bet, nu, kā saka, dieviem, paldies Dievam, stāvēt ir visiem klāt, un arī policisti mūsu, kas atiek, būs strādātāji un atveseļosies. Bet, nu, psiholoģiski noteikti arī vēl būs jāpārvar šī situācija. Pēc valsts policijas priekšnieka stāstītā aizturētais, kas pārbaudes brīdī detonējis gāzes balonu, esot bijis vakcinēšanās pretinieks, tā operatīvajiem darbiniekiem atklājuši viņa radinieki. Jau esam stāstījuši, ka pēdējā laikā sabiedrībā pieauga agresija pret policistiem, mediķiem un arī žurnālistiem.